komps, tu pati laika apkaļ, kamēr tiec pirmais iekšā. Tā, skini. Ārties, nepaspēj skins izskaitīt. Tā, čats jānoliek, lai jūs redzat. Un sakārtoši jau uzreiz čempions, es ka zilā komanda taisnā ceļā dodās uz sarkanās komandas pusi. Bārts varbūt bīstams ar savu stanu, jā. Ja viņš ilgs ir sekunde, vai viss nav tik traki. Diezgan grūti viņu vispār trāpīt sākumā. Jā, nu tas range nav liels un conditions, ka jābūt vai nu 2 čempioniem vai sienē. Tieši tā. Bet no sustainability viņš lēnā diezgan labi var nogādāt. Tātad sarkanā komanda uzvar pas 100 galdi jau. Ak, Dievs, vai Blanks viņam damage noturēt. Tāda vārdi. Jup. Bet viņai ir jumps, viņa mazliet tā kā kompensēt ar to. Reku kamera. Tātad nu sāks ar Vardi. Un izskatās, ka zilais botlēns paši sev pārņems golemus abus. Izskatās, ka tikai vienu no 2 nostināja. Tātad zilā komanda zaudēs mazliet HP, bet iegūs level advantage. Pavisam drīz. Sarkanai komandai tagad obligāti vajadzētu hard pushot lane, lai nepaspētu zilā komanda tā kā iegūt pārsvaru. Blanka ļoti agresīvi iet pret. Jinx jau level 2. Jā, stans un snurs. Tiek izmantots heals. Tad zilā komanda visi noteikti atguvuši zaudētās dzīvības. Un level advantage saglabājās. Bet tā ir ļoti sāpīgi kolpo. Tas ir pozitīvi priekš sarkanās komandas. Tas jāskā garants. Komanda athīlosies, bet es sākumā nevar. Jup. Lai gan tas Barta heals nav īpaši spēcīgs. Jā, bet viņš var atstāt vienmēr heal savam ADC un pats iet paromot apkārt, paņem 2-3 lampiņas. Jā, čaimus. Nu dodās uz botlane. Tad Jinxai jāflašā, jā. Un Bardam arī jāflašā. Tad 2 flashi izmantot botlainā. Tiek izmantot pauze. Nes, kas noticies. Tev arī rāda nu. Ko tev rāda? Tev rāda nu. Tā kā storītī. Kreisajā. Jā, nē. Nē, žēl. Man tur rāda tā kā viņam raustās tas cooldown, ka viņš tā kā 3 sekundes, bet viņš grib uz 2 sekundēm pārlikt. Man rāda nu, jā, bet man neraustās nekas. Jā, interesanti. Wow. Vismaz zinām, ka sarkanā komanda ņem vērā timus. Tā kā flashi būs pieejami nedaudz pēc 8. minūtes, iespējams Bardam mazliet ātrāk, ja viņam ir masterījos. Wow, nepieklājīgi jāsagaida ir, ka pretinieks atbild, ka viņš ir gatavi. Tātad Bārts nomirst. Dragas. Iet pēc nu. Cik bīstami. Late game'ā tas noteikti būtu bijis krīts. Jep. Un doubles patiešām arī būtu.
Garens ļoti agresīvi pret Irēliju. Paņem pāris Torverkits. Viņai tikai viens jumps. Ak, Dievs, viņi flashoja. Wow, viņi dabū kill. Neticami un izdzīvā vēl. Es nebūtu to redzējis nākam. Trīstījās pēc tīra faila. Man likās, ka tur nav situācija, kurā LeBlanc to vajadzētu darīt. Bet izskatās, ka veicās veiksmīgi. Flash, kad iztērēts. Tas arī džunglerim jāatcerās. Bet kills iegūts, kas ir ļoti noderīgi pat viņiem. Turklāt lanes vidū gluži nav zem turetīgājs vēl. Tas arī LeBlancai ļoti labi, ka viņi nezaudē tik daudz creeps, kā viņi varētu zaudēt ar šo romu. Tā Jinx ir nopušos lane un dosies apakai. Bārts tik man var palasīt savus skurstenīšus. Lampiņas, nezinu kā izteikt. Chimes. Irēlī ļoti agresīvi iet uz Garanu. Irēlī bijusi iepirkties ir. Garanam nav tas tikai jāizdara. Un Garanam nav teleports, viņam ir ignēts. Tā kā viņam būs jāstaigā, viss garais ceļš kāpās apakaļ lainam. Kamēr ganku nenotiek, tikmēr varbūt čempions var sakārtot. Es čempions jau sakārtoju, tu apskaties. Tev jau nerāda. Man ir sakārtots. Skaidrs. Jep, ieraudzīju strīmā. Skaisti, vai ne? Jep. Kāda sarkanā komanda ir priekšā pār 200? 200? Kur tas pārsvars radies? Es nezinu. Nu, divi asistīt, kā ir arī. Abi divi. Tas laikam arī ir tas, kur ir tas pārsvars, jā. Jā, jo LeBlanc dabūja pati pa sevi killu. Un sarkanā dabūja divas asistīt. Vēl flashblitz pēc bija sarkaniem. Tas arī nozīmē vairāk naudas. Viņš vienkārši skatos fermā un tā kā visur priekšā ir zilā komanda, bet nauda vairāk sarkaniem. Nu jā, flashblitz ir 400 golds par kill un 200 golds par asistiem. Parasts kills ir 300 un 150 golds. Un to atstarpi ļoti strauji samazina Jinx farms pret Korkiju. Jā, ne tikai Jinx, to Irēlī, te būs viss to vēl. Jā. LeBlanc atgūstās pērnu ziņā pret Anīviju, ko viņi zaudēja ar savu romu. Drīz jau noteikti pārspēs. Ak, šausmas, viņš ir 20 vairāk miljoni pāri Korkijiem. Garants komandējo, laimīgs. Un cenšās harasot Irēlī zem to viņa. Varbūt nav tā gudrākā lieta. Bet tu esi garants, tev kaut kas ir jādara. Tu esi garants rignēt un jādabū killi lainā. Cilvēki tu savu uzdevumu gluži neesi izpildījis. Irēlī ļoti skaisti spēlē. Bet mēs zinām, ka Garanam vēl ir ultimāts un Garanam ir ignēts. Garan, ko dari? Nogalini viņu. Garan sees, Garan kills. Nu? What? Ultimāts neizmantojās. Vēl tik daudz cīņas notiek pilnīgi visur. Un LeBlanc, viņam ļoti daudz damage un nomirst. Wow, Anīvija joprojām rola pieejama. Man Anīvija dabūs zilo bufu, kuru. Nu, mums ziedos viņai. Gragas, kad pacentīt pacītīsies. Nē, tad man nepaspēja. Tātad sarkanā komanda mūs pārsteidz ar savu fantastisko spēli. Tie, kas rakstīja čatā, ka netiks līdz 20. minūtē. Var teikt pārdomāt savu dzīvi. Visu dzīvi. Pilnīgi visu, bez izņēmuma. Tad botlane, vēl viena pauze. Kam tagad lago? Pirms tam bija Gragas un labi. Jā, sarkanā komanda jau ir pa 800 goldiem priekšā. Zirkam labi, ok. Viņš DC. Tik mūs jau skatīties. Tas četā notiekās.
Izskatās, ka viss labi. Laikam varētu apskatīties lēnos naudiņus. Naudiņus, tieši tā. Tātad, Korkijiem par spīti zaudējumu fermā viņam ir vairāk naudu nekā Jinxai. Pateicoties First Bloodam. Jep. Un Anivijai ir mazāk golds nekā LeBlankai. Tas, laikam, dēļ fermas trūkuma. Neliela. Bet Anivija dabūja solo kill uz LeBlankas, kas ir fantastiski un negaidīt. Izskatās, ka Nunu ir vairāk fermojas nekā Gragas arī. Viņa ir 500 goldu pārsvars un assists. Lai gan vairāk piedalījies ar, es domāju, gankos. Izdevušos gankos. Jā, tā kā Nunu vajadzētu mazliet bulujot early game'ā Gragasu. Jo, late game'ā Gragas pavisam noteikti būs noderīgāks, viņam ir vairāk crowd controls, viņam ir vairāk rīku. Un tancīgs arī ir ļoti. Viņām bija gan tancīgi, bet Gragas ir vairāk rīku ir. Ir gan dash, gan ultimāts, slavs, knockbacks. Un milzīgs dabečs no tā dubultvains. Nepatīkami spēcīgs. Kaut kad. Čatā cilvēki smējās par LeBlankas mehānikiem. Vienā brīdī tas ir like Incarnation style, otrā brīdī tas ir Ghetto style. Jā, kaimiņi Jānis no bronzas. Jā. Tātad spēle atsākās. Fantastiski. Gadīsim un cerēsim pavērsienus spēlē. Tātad Bārds netrāp Q. Nevis tāpēc, ka viņš netrāpīt, bet tāpēc, ka Q par īsu ir. Viņam ir kārdēmis paņemt to feeling totēmu. Gragas ir ļoti maz dzīvību šeit. Kas viņam notika? Irēlija? Ganko Irēlija, bet Gragas arī tur būtu vajadzētu doties prom. Flash. Glābt dzīvību. Tad Irēlija iekušos to veibu. Bet mana mūziciņa. Irēlija bišķi neredz, ka viņai uzbraukt tornis. Bārdu ļoti labi haraso Bārdu. Tā kā viņš nevar gluži tā engageot kā gribētu. Un LeBlanc netrāpa snēru. Samaksā par to ar piekdaļu savu dzīvību. Bārtam jāsaka uzmanīties. Jā, viņš nevar gluži tagad engageot cīņas tagad. Viņš ir tik tuvu nāvē. Ļoti daudz damage ir. Nē. Jāuzliek apra itemi. Wow. Man ir ļoti tuvu nāvē. Tāpat ar LeBlankai zilais būs, tas nemitīgi mani savu būs ilgi. Golda atstarpību zilā komanda sāk samazināt. 700 dotajā brīdī ir. Tas nav maz, tas nav daudz. Bet tas ir pāršars. Brīžos uz 600 nolāc. Jā, Gragas ļoti silence Irēlē. Un Irēlē sagaid, kad beidzās silence un dodās bērnišu taisīt. Ļoti prasmīgi, pacietīgi. Tātad, tas, ko mēs zinām, ir tas, ka Irēlī lētgēmā noteikti outscaleos Karinu. Bet Anivija outscaleos LeBlanku. Jinx outscaleos Korkiju. Gragasam vajadzētu outscalot. Bet ja dabū aizbalu uz Jinxus, tad Jinx ir diezgan vāja paliek. Interesanti. Tātad zilā komanda riskē un cenšas doties pēc Drake'a, bet sarkanā komanda ir pilnībā gatava reaģēt uz šādu pavērsienu. Anivija jau ir klāt. Tātad Drakes tev joprojām tiek sists.
Un viņi vēl dzīvo. Laikam ne ilgi. Tomēr dabūnu no... Izskatās, ka arī dabūs ar Nīviju. Nē, faktiski izglābšanu. Kopā ar Karmu vajadzētu izglābt. Nē, tomēr nesanāk. Pārcēlēt zem toļi. Nomist. Dodies cīņā ar Fortiju. Nogalini Džinksu. To bari. Please. Skaisti nogalina arī tur. Nē, tas kills. Fantastiski. Seknā komanda dabū pāris kills un ir 1000 pašas. Jup. Viņi zaudēja pūķi, bet dabūja 2 kills vairāk. Tāpēc arī pagaidām goldā redzams ļoti liels pārsvars. Pusotrs tūkstotis. Vēl nav 1,2000, nav tik liels varbūt. Nu, tomēr 12 minūte. Bet jā, tas ir kaut kāds pārsvars un labāk būtu priekšā nekā aizmugurē. Lai gan tas nav tāds pārsvars, pret kur nevarētu atbūt. You should know what I need. Bērni skatās. Bērns nevardo. Džungļos zilā bufi. Cerams, ka kāda man iztīrīs tā bufi. Mērisās Pirēlī iegūs kontroli pār toplēm. Var cīnīties pret Garen. Kad jau, kad nomaksojas dubultē līdz šim, tagad var mierīgi autsustēmot Garenu. Bards dodās iekšā, bezbailīgi. Muļķīgi varbūt. Momentā nomirst Bards. Un gan Gragasam, gan Leblankai jābēg. Tātad Garens dodās kancelot potenciālu Irēlijas teleportu. Viņš nezina, ka teleports ir uz cooldown. Ļoti jauki, ka viņš to darīja. Ja nu gadienam Irēlija izdomā pievienoties cīņai lejā. Tātad sarkanā komanda turpina dominētot. Jā, viņi pagaidām izmanto savu spēju cīnīties early game'ā un to, ka pretinieks mazliet muļķīgi, pārdroši varbūt dodās iekšā. Kā kāds gudrs cilvēks noteikti teica, ka atšķirības starp muļķību un drosmi ir ļoti šaura. Es domāju, tā bija filma, kas to teica. Es domāju, ka kāds čalīts tajā filmā to teica, un es domāju, ka kāds čalīts pirms tam to teica, un tāpēc tas filmā tik ielikts. Iespējams. Yeah. Es zinu, ka es to tikko teicu, tā kā mani referencēt tik kādreiz vajag. Copyrights botsmanis. Kā botsmans kādreiz teica, kādreiz iesāk teikumu. Tāda Garens izskatās, ka būs 100% tanks. Nepārāk nedomās par damage. Nu, tieši tāpatās. Tad viņiem tas ļoti bija spēcīgi tanki. Čatā cilvēks sūdzēs, ka tu noliekot skatītājs. Es nolieku skatītājs, kurā brīdī? Nezinu, tā konstatēja skatītāji. Es par to kaimiņu Jāni, Bronzes. Es tā neteicu. Tur vairāk runa iet laikam par skillu EU, NE un EU West. Es nezinu, es domāju, ka līdz augstam challengeram nekas nemainās nevienā ne otrā serverī. Tur vienkārši jāizlēm, tu gribi satikt troļus no Spānijas un Francijas vai troļus no Krievijas un Lietuvas. Polijas. Labāk no Spānijas. Es nezinu, tad vismaz no poļu jau es kaut kādus vārdus zinu. Nesen spēlēju ar savu kaut kādu vispār veco galīgu akkauntu uz Vesta placementus. 3 spēles pēc kārtas pretiniekos bija troļi. Vienkārši dabūju free games. Ja tā kā troļi ir gan īstā, gan Vestā un levelis, kamēr tu neesi challengers, nekur neatšķirās īsti. Bet jā, tagad var redzēt, kā tables have turned. Zilā komanda ir... Jā, zilā komanda noķera. Pilnīgi dabūju torni vēl vienu.
Jau ir pusotru gan iziet 1000 priekšā. Jau ir pusotru 1000 priekšā sarkanai komandai. Garants izmisīgi cenšas engageot. Viņš skatās, ka viņš panāk kādu pretinieku, bet LeBlanc viņu nosnēro. Viņš skatās, ka viņi... Garants ar ultimātu piebeidz LeBlanc. Tik vajadzētu tik galā ar Jinx arī. Viņi arī tiek noķert ļoti muļķīgā pozīcijā, teiksim. Ierodās Irēlī, bet viņai vairs šeit nav ko darīt, viņai jādodās aizstāvēt to. Un Barts tur īsti neko daudz nevar palīdzēt no turienes, kur viņš ir. Tagad Korkiem Trinity Forces pabeigts, bet zābaki nav gluži. Īstās čatā ir ieradušies TSM fani. TSM Jep. čantojā, ja? Jā. Korki gandrīz mirst, tad izmanto flashu, lai izdzīvot. Ļoti visām vietu var regalāt pietot situācijā. Labi, ka tā reģē trāpīja pa nemo. Tātad zilā komanda izrausies vadībā uz 600 goldu. Un ņemot vērā viņa teamkomp, viņa ir gatavi vēl un vēl noķert pretiniekus. Tā kā sarkanai komandai obligāti jāturās kopā ir, jāvārdo visur, kur var. Un nekāda solo play. Tad zilā komanda ņem Dreiku, 3 cilvēki, 4 cilvēki ir šeit. Barts nosamē Nuno, viņš tiek nosnērots un nosnērots vēlreiz. Tad crowd controls tiek sačainots perfekti. Un par spīti tam, ka Nuno ir kancīgs, viņš tiek nāti norunāts. Ir agresīvs Garen, kuram ir double buffs. Visam bīstam, man jautāt. Tad tiek vēl viens noķerts karma, Džunjos. Par laimi Bats nostinu no Korkijas, tad viņš varētu tikt nogalināts. Pārspīlēja ar savām spējām. Ja man šķiet, ka patīk tas tunels, un viņš viņā ies. Par spīti tam, ka tur nevajadzētu otrā galā nokļūt. Ievi jāklau ļoti agresīvi vietas Garen. Izskatās, ka nemaz nebaidās. Garens izskatās, ka mēģinās uzsasīt Black Cleaveri. Vēl 600 golds viņiem būs pabeigts viņš. Tad mums ir nepilns 1000 starpības autā, kas nav daudz. Un mēs zinām, kā Nīvija vēl tikai skailosies un kļūst tikai vienīgi stiprāk. Viņai vajag tikai farmot, varbūt kādu kill dabūt. Galvenais nemirt. Vola ir uz cooldowna. No Blanka dodas augšā. Kur to meklēt, laikam farmu. Kas man šķiet interesanti, tas, ka zilajai sarkanai komandai ir vairāki attack speed debufi. Jo pilnīgi visi Nīvijas skilli dod chillu, kas ir 20% attack speed debuffs. Un Iceballs un Ultimāts arī rada attack speed debuffs. Tā kā varētu būt, ka grūti būs Irēlijai taisīt daudz damage par visiem šiem debuffiem. Lai gan galvenais, kas viņiem ir, manuprāt, ir Bartam vienkārši dabūt nost no LeBlankas visus pārējos, un LeBlanka darīja savu lietu. Jo, Irēlija ļoti fantastiski nospēlēja un dabūja killus Nīvijas. Ir ļoti jāuzmanās no tieši Irēlijas. Viņu šitā var izdarīt. Uzlikt ar Q uz minionu un uzlikt pēc tam uz tēs. Tad tiek noķerts Gragas un Karma. Abi mīrs izskatās. Jā, jau atkal tiek muļķīgi izķert. Spēlētāji. Streamā sāk parādīties potenciālie casteri, kurus vajadzētu pieņemt. Oho. Vai viņi man raksta? Es viņus var pievienot šeit.
Mums laikam streamā ir ļoti labs kasters, vismaz viņš tā saka. Viņš var daudz runāt. Kurš tieši tā kā? Super duper honey. Super duper hanijs. Viņš ir, ka tad, kad viņš teica, ka tā kā nolikt skatītājs, tas ir tāpēc, ka es nelasu čatu. Laikam. Jā. Nu, jogdars jau ir. Nodarāt kastējot. Es paņēmu to Edultu, viņš tāds prasmīgs ir ar nenobiedušiem jokiem, tā teikt. Tas laikam labākais apzinājums, kādas spēj izdomāt. Bet nu, spēlē pagaidām. Turpinās un... Spraicīņ, jā. Jā, viņi izmanto šo tunelu. Lai gan Bats izmantoja flashu. Pats mēģina tikt projām. Jā, Jinx ir vienkārši paņem partiju. Jādabū bumba. Jā, labi, Jinx arī mirs. Ok, tātad, kas mums ir? Daudz kili šurpu un turpu. Gan drīz vai aizsaknē komandai vajadzētu dabūt torņus, savādāk ir 2 torņi pret 0. Un tas ļoti iedegā viņu kā zelta līdzsvaru. Tad ir 5000 pārsvars bija. Ir joprojām 5000 pārsvars zelai komandai. Kas ir diezgan jūtams jau šo dotie brīdī. Ņemot vērā, ka visu laiku bija saknā komanda priekšā. Tagad zilā jau ir izrāvusies. Viņi redz, vajadzētu bēgt. Bēdz. Ļoti labs lēmums no puses stiepam. Nemējā pabeigt pinkladu. Bāk karma ieļūs savu 30 galdu. Uzstot pinkladu. Bet Bārts īpaši neuztraucās, viņš skrien un vārdo cik vien var. Tagad zilais būs tiks kontestots. Saknā komanda vārdo. Wow! Tad Blanda man izēgos kielu uz supportu. Bet nekluži. Ar dubultē un R nepietiek. Vai vēl kaut ko. Vārds iet ļoti agresīvi. Viņš tiešām nebaidās. Tas, ka vajadzētu. Mazliet vajadzētu, bet nav respekts. Wow, Garens dabūs kielu uz Jinxes. Kas ir ļoti labi priekš šaknās komandas. Es zinu, ka nav vairs AD karija. Pat īsti nevar zināt, ko Jinx tur meklēja. Pat īsti nebija ko sargāt tur. Viņš jau gribēja to nesargāt vai pērmu paņemt. Kamēr botumā sīdžo. Nu jā, Jinx ir diezgan neapmierināta ar Garena veikumu. Tad Garens iegūst otro torni komandai. Pārsvars ir 3-4 tūkstoši. Tiek izķērta karma. Izskatās, ka arī Korkijs nav drošā vietā. Varbūt viņi dabūs Irēlī, varbūt vārdu. Ļoti bīstam, jo Blankas ir klapas un neizmanto neviens skill, tā kā viņi kurā brīdī var burstāt ir kur. Ir jāizmantos no viņas dubultvē un R. Nu nav pārēties pa monstru, neiznīcināju. Tāpat arī Garens daļēji. Viņš ir, ka tas ir plāns tā kā padarīt gan Garenu par milzīgiem tankiem, ar kuriem nespēja tikt galā. Tikmēr varēs Anīvijā un Korkijs taisīt damage. Irēli iet ļoti agresīvi. Laikam tomēr izlēma nedoties tālāk. Atgriezties vidū. Katrā ziņā mēs esam tikuši pāris un surrender laikam. Jā, tā kā spēle ir daudz tuvāk un interesantāk nekā bija gaidīts. Man milzīgs prieks par tā. Big props to Red Guys. Es to nebiju gaidījis. Ja skatīsimies, kā Garens izvērtīsies, jo dotie brīdī viņš jau ir ļoti tancīgs. Viņš pat mierīgi varēja česot šo vārdu. Laikam tur nevajag turpināt aiziet.
Tad Jinx dodās toplane. Mēģinās vēlreiz duelēties ar Garenu. Viņai vajadzēja jau iemācīties skābās sāpes. Jā, viņiem tādās paliek gala blanka. Garen drošīgi dodās apakaļ cīnīties. Un netiek nogalināts, jā. Kā jau teicu, monstrs. Jā, ak, Dievs, tas bija karmas. Tas bija karmas damage uz Jinxu. Trešdēļ HP paņēma karmas kļuvu. Pilnīgi domāju izniekot špults. Nu, Bārdam tas ultimāts ļoti reti būs tā kā ļoti labs. Ļoti labi izvairās Korkijs no Gragas ar Batīslām. Un ir zilēja komandē zināms grūtības ar šī turika sīdžošanu. Bet ir jāatcerās, ka Irēlija ir pat aizmugurē netālu. Ak, nē, Garen, nedari to. Garen, žēl tiek nogalināts. Un Karma arī. Un nespējas nīmo. Ah, skaists stans no Anēgijas. Darīsies, ka Tonis tiks nosargāts, bet daudz kill atdot zilēkam un Irēlija jau virsū Korkijiem. Korkijs atpūsēm kill tomēr. Nav miņonu, kas palīdzētu Tonis visu. Kad viņam nāksies to tankot. Tiek paņemts 5. tornis. Un golda pārsvars jau ir 7000. Viņš tā kā diezgan vislaiki jā to loduši iet. Jā, diezgan grūti šķiet vārdu. Bet nu arī nav tas lēnākais. Garens ir panācis Irēlī, bet teikt nostimās. Lai gan nu cenšās turpināt čēsot, tas laikam nevedīs viņu pie augļiem. Es neesmu Bārdu lietpratējis, bet nu, viņa bilds ir diezgan interesants. Ļoti interesants items. Laikam viņš cenšās iegūt papildus tā kā crowd control ar šo itemu. Jo es viņu to vienbrīd bija baigi populāri tā kā taisīt to Iceborne Gauntlet uz pop supercam. Lai tā kā to slow zone iegūt. Ļoti daudz flash tiek izmantot iceback no zilās komandas. Bet izskatās, ka tas viņam gluži nepalīdzēs. Jā, tiek izķerti. Pārsvars ir jau 8000. Tas daudz nav mainījies. Neizskatās, ka zilā komanda būtu pozīcijā, lai tā kā iegūtu kādu tori no šīs situācijas. Bet vārdi tiks izvietot un izskatās, ka nu tiek maķets arī. Un vārdi slovs, ka tas noteikti traucē no iceback. Nu, Bārdei. Jo. Bija tas video, kurš kļuva ļoti ātri populārs, tā kā my mind is telling me no, bet my body. Jā. Jā, es domāju, Bārds tieši šādā situācijā bija. Tas ir līdzīgi kā ar Lisinu. Tu zini, ka nevajag iet, bet tu ej. Saknē, ka manai vajadzētu nomierināties, savākties pie sava torņa, visiem 5. Un mēģināt cīnīties. Bet dotajā brīdī viņi tiek visu laiku pa vienam izķerti. 3 pret 4. 3 pret 5. Tad tas nav veids, kā uzvarēt teamfights. Bet īpaši pēc aizmugurē, tad jābūt vairākumā, nevis mazākumā. Un arī pirmais inhibitors ir paņemts. Ja zilā komanda tagad iegūs mazliet vairāk laika, wow, varētu ceļot par kartu, iespējams sagatavot baronu. Tieši to arī vajadzētu darīt. Ja vai nu iebeitot viņus visus tur, vai arī paņemt viņu par brīvu.
Iet pēc 4. puķa. Nu, mēģinās apstādināt. Vai kaut ko izdarīt. Viņš var būt tikai kaitinošs un nomirt. Ietušies pārējā, bet Jinx's damage ir milzīgs. Ak, šausmas. Bet tajā brīdī Jinx ir tik ļoti neticami daudz damage. Pilnīgi izteikti nodulnāt atskaitot Garen. Viņiem Sainīgs. arī waves iet jau lielais vidū. Tieši viņi mēģinās kādu Nexus power dabūt. Irelia rekāli vajās, Jinx ir botlēnā. Tā gluži vēl nepabeigs spēli. Ierodās papildu spēki. Garenam ir jābēg. Tikmēr Jinx lejā paņem vēl vienu Vēl viens inhibitors. Tūlīt iespējams 3. inhibitors. Nu ļoti reti, kad atspēlējās kādu komandu kaut pēc viena inhibitoru zaudējumu. Kur nav 3. Ir tīpaši ar vienu bāzi toni. Milzīgs damage šo blankajā. Šis ir laikam būs spēle. Spēles beigas. Pacentīsies zilā komanda dabūt kādu killu. Vai arī pat nē. Nu, viņi grib uzlabot savus KDA-us. Tajā brīdī jau notiek spēlēšanās ar pretinieku. Tātad Zirgs benčt uzvar, kā paredzēts, bet ne tik vieglā spēlē un ne tik ātri kā daudz varbūt domāja. Diezgan tuvu spēle. Jop, tad jāpaskatās, ko varētu nākamos skatīties. Kādam ir kāds ieteikums, ko rādīt? Tātad zirgains ļoti priekšā visiem. Tas vismaz damage dealt, mums mīļākais grafiks. Jinx es priecīgi priekšā, LeBlanc pie ļoti tuvu seko. Korkis īsteniem arī damage taisīsim. Tiks.